Latvijas austrumu robeža ir Eiropas Savienības ārējā robeža, tāpēc draudu ir sevišķi daudz. Mums ārējā robeža kļūst aizvien nozīmīgāk. Mums ir Covid pandēmija un ļoti svarīgi, ka mums ir laba robeža kontrola un ka mūsu valstī ienāk cilvēki atbilstoši visām epidemioloģiskām prasībām. Tas ir viens aspekts. Otrs, nenoliedzam skatoties, kā teiksim, nu, pēdējos gados un pēdējā laikā iet ar mūsu kaimiņu valstīm. Un tieši uz kaimiņu valsts Baltkrievijas robežu iepriekšējās nedēļās pievērsa arī Eiropas Savienības uzmanību. Tur pieauga nelegālā migrācija. Protams, ka robežsardze jābūt gatavai visiem scenārijiem, un es zinu, ka robežsardze ir arī plāni, kā atbildot uz dažādas pakāpes sarežģītībām, var tad darbināt vienu vai otru scenāriju un pasargāt arī tādā gadījumā mūsu robežu. Tas, ka apgaitām piesaistīti palīgi no zemessardzes, liecina, ka trūks darbinieku. Manuprāt, ir ļoti būtiski arī, lai robežsargi saņem piemaksas par mobilitāti, par to, ka viņi strādā tālāk no mājām, lai mēs varētu arī turpmāk nodrošināt, ka mums štata vietas robežsardze ir aizpildītas. Savukārt robežas infrastruktūras un tehniskā nodrošinājuma uzlabošanai nepieciešami grozījumi likumos. Žoga būvniecība uz Baltkrievijas robežas apturēta, jo kļūdas pieļautas būvējot žogu uz Latvijas-Krievijas robežas, uz ko pirms pusotra gada norādīja valsts kontrole. Uz Baltkrievijas robežas ir jāveic likumdošanas grozījumi, normatīvi akti ir sagatavoti, un es domāju, jo šogad rudens sesijai sākoties tiks skatīt gan grozījumi robežas, valsts robežas likumā, gan ministra kabineta noteikumos, kā ir jāuztur valsts robeža, tālāk zemju iemērīšanas darbi, koku inventarizācijas, un nākamais varētu būt posums izbūves atjaunošana. Vēl robežsardzei palīgās teic arī Latvijas valsts radio un televīzijas centrs, kas gatavo projektu, lai ar optiskajiem sensoriem un citiem līdzekļiem efektīvāk varētu reaģēt krīzes situācijās. Neapšaubāmi arī šie risinājumi palīdz strādāt ar liela apjoma dažādiem datiem, tai skaitā ar liela apjoma pārkāpējiem, tīpaši vairākās vietās. Projekta ietveros sākotnēji plānots realizēt pilotprojekta posmu, kura kopējais robežas garums būs 65 km. Dinija Jimļanova, Māris Justs, RTV no Latgales.